Re, viss ēters ir te! Vispasaules akcijā Gaisma Ukrainai šodien uz 10 minūtēm tika izslēgts Rātslaukuma egles apgaismojums. Tādējādi vismaz simboliski tika pausta solidaritāte Ukrainai, kur pašlaik miljoniem cilvēku dzīvo bez elektrības. Turpin Dāvids Fredenfelds. Krievija pašlaik apšauda Ukrainas infrastruktūru un ap 10 miljoniem ukraiņu palikuši bez elektrības, saka Ukrainas vēstnieks Latvijā vietnieks. Viņš pateicis Latvijai par visu līdz šim sniegto atbalstu, gan materiālo, gan emocionālo. Kad krievi redzēja, ka nevar mūs uzveikt militāri, viņi izlēma iedzīt mūsu cilvēkus tumsā un augstumā. Mēs esam šodien šeit, lai parādītu, ka ja elektrība nozīmē zaudēt mūsu brīvību, tā nenotiks. Ja ūdens apgāde nozīmē, ka mums jādod savu neatkarību, tā nenotiks. Esmu ļoti pateicīgs Latvijai, Latvijas cilvēkiem par šo lielisko atbalstu. Pašlaik ļoti nodara pašvaldības ziedotie autobusi. Tie šobrīd bez mitas tiek izmantoti Kijevā. Rīgas mērs sola, ka atbalsts turpināsies arī nākamgad. Šodienas akcija ar to, ka mēs uz brīdi izsēksim Meglī, protams, ir ļoti simbolisks. Tā atgādina mums pašiem par to, ka kamēr mēs svinēsim silts un gaišas Ziemassvēkus, kaut kur šie Ziemassvēki būs tumsā un augstumā, ierakumos, kaut kur tas būs sagrautams māju pagrabos. Akcijas Gaisma Ukrainai mērķis ir pievērst pasaules uzmanību uzbrukumiem civilajai infrastruktūrai. Akcijas laikā atpazīstamas ēkas visapkārt pasaulē, kuras naktī ir apgaismotas ar gaismas stariem, kā arī pasaules koncertzāles un arēnas savu šovu laikā izslēgs elektrību. Dāvids Frenerfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.